Latvijā kino kā māksla vērtība hierarhijā ilgstoši saglabājas zemāku pozīciju attiecībā pret pārējām mākslām. Iemesli tam vizualitātes otršķirīgums centieni norobežoties no svešām ārējām ietekmēm – nacionālo iezīmi trūkums. Nacionālās kultūras vērtības sistēma brīdī, kad parādījās kino, tikko bija sākusi stabilizēties. 896. Gada 28. Maijā notika pirmais publiskais kino seans Rīgā. Uz brāļu Lumjēru filmas noskatīšanos ieradās noraizējušies rīdzinieki, jo kino viņi redzēja pirmoreiz. Bija bažas, ka arī rīdzinieki ņems kājas par pleciem ieraugot filmā Lokomotīvi, kā to darīja skatītāji citās valstīs. Tomēr latvieši neaizmuka. Tur vilciena pienākšanas, tas stacijā bērnu barošana un citus. Tur, kur brauca brāļu Lumjēru aģenti, viņi parasti arī filmēja. Un līdz ar to varētu diezgan droši apgalvot, ka pirmo reizi Rīga ir uzfilmēta 896. Gada vasarā. 1910. Gadā Krievijas imperātora Nikolaja II vizītē Rīgā vairāki operātori iemūžināja Pētera pirmā pieminekli, kur tagad lepni slēdz brīvības piemineklis. Tā ir apmēram 910. Gada, ja? Viņi griežam ar roku, reku ir rokturs, jā, no ar roku kino filmēšanas kameras grieza līdz pat skaļu kino sākumam. Bet šīs kameras īpatnība tā, ka viņi varēja kalpot arī kā projektors. 1913. Gadā tika uzņemta pirmā latviešu režisora filma Ebreju kursistes traģēdija. 14. Gadā viņa izrādīja. Tā, var teikt, ir pirmā filma, kuru bērniem līdz 16 gadiem skatīties bija aizliegts. Jo šī filma stāstīja par tādu antisemītismu akciju, kurā vecākus tur nogalināja un meiteni izvaroja. Nu, tas kaut kas tāds, kas nebūtu bērniem vajadzīgs skatīties. Bet filma ar lieliem panākumiem gāja Krievijā. To producēja Ventspils producents Mintus. Un tur arī filmējās vairāk Latvijas, teiksim, aktieri, kas pēc tam palika Latvijas teātros. Nu kā tas populārākais no tām ir Kārls Ozolkāji. Šī filma interesanta ar to, ka var apskatīt veco Rīgas staciju ielas pie katedrāles ziemā 20. Gadsimta sākuma Rīgu. Ievērojama vieta bija kinoteātris Grand Kino Lāčplēša ielā, kur vēlāk nodevēja par kino 52. Tur tika uzņemta pirmā latviešu aktieru filma – Eskarā aiziedams. Filmas producents, kam piederēja arī tālāk tas kino, viņš dzīvoja tajā pašā mājā vakaros, kad kino beidzās, kino izrādes, tad tur iekārtoja paviljonu un tika uzņemts epizodes. Pirmajai latviešu aktieru filmai. 1923. Gadā tiek atklāts izsmalcinātais kinoteātris Splendid Palace. Blakus grandiozai ēkai koka mājā atradās kinoteātris Maska, vēlāk saukts par Spartaku. Viņš bija interesants to, ka tur rādīja dokumentālās filmas no rīta līdz vakaram nepārtraukti. 10 kapeikas samaksā, kā kinoteātris Splendid īpašnieks Ņemeļānovs, teica, bērni tur gribi iet uz kino, viņš saka, nu neiet uz to utu māju. Nāciet pie manis, es jūs ievedīšu kārtīgā kinoteātri. Saiva Luste, Andris Dambors, labvakar Latvija!